Re, viss ēters ir te! Šis būs pirmās Saeimas vēlēšanas ļoti daudziem 12. Klases audzēkņiem, kuriem tikko apritējuši 18 gadi. Viņi ir ļoti nopietni vēlētāji un partiju programmas analizējuši pat stundu laikā. Vēl jaunieši labprāt izmanto arī LSM piedāvāto partiju šķirotavu un cītīgi seko līdzi politiskajām debatēm televīzijā. Kāpēc viņi dosies vēlēt, kā izdara izvēli un kādā Latvijā grib dzīvot? Aijas Kīnces reportāžā. Sarunās starpbrīžos tagad ienāk arī politika. Man sanāk šīs pirmās Saeimas vēlēšanas un vispārīgi vēlēšanas dzīvē, jā. Varēšu piedalīties tikai ar palicis 18, tā kā pirmās vēlēšanas. Jaunieši saka, ka vēlēt dosies tieši sestdien īstajā vēlēšana dienā. Es to jūtu kā savu pilsonisko pienākumu, ka tas ir, ka es ietekmēju. Jo būtībā, ja es nebalsoju, tad man pēc tam īsti nav nekāda tiesība teikt, ka kaut kas ir labi vai kaut kas ir slikti. Ģimenes iedzēja nostiprināšana, ko es uzskatu par ļoti svarīgu, kā arī stingra politika pret Krieviem, pret Krieviju. Pats svarīgākais, kas man interesē, ir tā, lai Latvijā ir latviskums, tā, lai Latvijā attīstās izglītība. Un arī ļoti interesē tas, ka mums Latvijā mežus izpēra kārzemnieki. Gribētos tā, lai tie meži paliek mums. Mums kā jaunajai paaudzei mums vajag izplatīt savus viedokļus, un man personīgi ir ļoti svarīgi balsot atbildīgi, lai nākamā Saeima var pieņemt civilās savienības likumu. Tas man ir visbūtiskāk. Es iepazinos ar noteiktām kampaņām caur skolu, jo mums bija viens no uzdevumiem iepazīties programmām, ko viņi piedāvā. Ir partijuši tā Širotava, ir tā mini versija 20 jautājumiem, lielā ar 40. Tas ir vēl viens rīks. Izglītības joma pašlaik ir ļoti, par cik es esmu daļa no izglītības jomas, es saku tagad, ka vajag viņā ieguldīt ļoti un daudz. Bišķi satrauks saistībā ar to, ka es vēl neesmu pārliecināts par ko tieši. Es personīgi gribētu dzīvot Latvijā, kur ir, nu, ir daudzveidība un ir arī viss ļoti vienlīdzīgs. Ne vienlīdzīgs, bet tā kā viss ir taisnīgs un visiem ir vienādas tiesības. Es skatījuši tos visus raidījumus, kurus rādīja tur aizliegties paņēmiens, jā, un arī skatījos, kā Domburs tur runā ar viņiem. Kas man ļoti interesē tieši tas, kā Domburs viņus tur runā ar viņiem, jo tur uzreiz var saprast, kā viņi domā un cik var izturēt viņi. Es gribu Latviju atkal atgriežu šo tehnoloģisko attīstību vairāk un izspiešu šo, tas bija tā kā izteikts mums. Es gribu, lai atkal Latvija aiziet uz to, ka viņiem ir tas normāli cilvēku daudzums. Normāli ienākumi. Teikas vidusskolā ir ierīkoti divi Saeimas vēlēšana iecirkņi, un jaunieši varēs sestdien balsot savā skolā. Aija Kīncelovs, Peršavics, Latvijas televīzija.